Tikai neilgi pirms premjera Valda Dombrovska paziņojuma par demisiju par savu atkāpšanos paziņoja ekonomikas ministrijas valsts sekretārs Juris Pulce. Viņa aiziešana gan nav saistīta ar atbildības uzņemšanos par Maksimas traģēdiju. Tieši tobrīd atklājās, ka Pulces sievas vadīta labdarības biedrība saņēmusi ziedojumu no galvenajiem veikalu būvniekiem Re un Re. Tas sabiedrībā raisīja bažas, vai Pulce var pietiekami neatkarīgi iesaistīties traģēdijas seku izmeklēšanā, turpina Linda Pagona. Teju 30 tūkstoši latu. Tā ir summa, ko pirms gada ziedojumā no būvkompānijas Re un Re saņēma ekonomikas ministrijas valsts sekretāri Jura Pulce sievas Zaigas vadītā biedrība. Šis fakts publiski tapa zināms tikai pēc traģēdijas Zolitūdē. Tieši Re un Re bija galvenie veikala būvnieki. Turklāt tieši ekonomikas ministrijas pārziņā ir būvniecības nozara Latvijā. Pulce norāda, ka citā situācijā viņš noraidītu apgalvojumus par interešu konfliktu, bet šobrīd ar viņu pārliecību neesot pietiekami, lai atjaunotu sabiedrības uzticību. Zinot to, ka Latvijas iedzīvotāji vairums netic tam, ka augsts amatpersonas spēj atkāpties no ieņemiem amatiem, šobrīd es nevaru un nedrīkst rīkoties citādi, kā vien atkāpties no ekonomikas ministrijas valsts sekretāra amata. Es esmu šodien iesniedzis atlūgumu ministram un visdrīzāk tuvākajā valdības sēdē arī tikšu no amata atbrīvots. Pirms divām dienām Latvijas radio raidījumā Krustpunkti premjers Valdis Dombrovskis neslēpa pārsteigumu par Pulces sievas biedrības ziedotājiem būvfirmu Re un Re. Tikmēr ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts ir pārliecināts, ka Pulces atkāpšanās no amata bija neizbēgama. Šobrīd vēl grūti spriest par to, vai biedrības ziedotāji ir ietekmējuši Pulces lēmumus ministrijā. Ir virkne jautājumu ekonomikas ministrijas dienas kārtībā, kuri ir virzījušies lēmumu. No šobrīd pateikt, kāpēc viņi virzījās lēni, parasti, teiksim, ir tiešām pamatots droši vien arguments, ka tas ir kapacitātes trūkums un tam līdzīgi, bet es nevaru teikt, ka mums būtu kaut kāds tāds ļoti asas sadursums bijušas, kurā būtu nepārprotami kaut kā nojaušams tāds vai cits tiešas intereses. Pulces sievas Zaigas vadītā biedrība atrodas vien pāris kvartālus tālāk no ministrijas. 2012. Gadā Re un Re nebija vienīgie ziedotāji. 50 tūkstoši latu atvēlēja ātro kredītus Maxfars for Finance, 80 tūkstoši sazartspēļu uzņēmums Alfor, vēl virkni ceļu būvas firmu un pat Rīgas vicemērs Andris Ameriks 500 latu. Ja mēs runājam par to, no kāds viss sākās attiecībā uz Re un Re, tas ir mērķiziedojums doma baznīcas pasākuma organizēšanai un tas vispār nekādā veidā. Tur mēs varam maksāt tikai par gaismām, par skatuves saprīkojumu vai kādām citām. Lietām, kas ir saistīti ar koncertu organizēšanu. Dzīves biedri noliedz, ka caur biedrību būtu vairojuši savu labklājību. Es personīgi neko. Mans sieva saņem algu biedrībā, kas ir uz rokas 260 lati mēnesī. Mans sieva strādā arī citus darbus, jo labdarības biedrība viņi nevar uzturēt. Pulces sieva uzskata, ka sākšās raganu medības, kurās kritis viņas vīrs, taču patiesos iemeslus vēl ar viņu nav paguvis apspriest. Nevienam nav noslēpums par to, kādas ir bijušas ministru un man vīra attiecības darba jomā. Man grūti iedomāties, ka mans vīrs būtu varējis kaut ko virzīt tādu, kas nebūtu pieņemams ministram. Neoficiāli Pavļuta nepatīk pret Pulces tiek skaidrot ar atšķirīgo skatījumu jautājumos, kas skar enerģētikas tirgus regulējumu. Linda Pagona, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.